Re, viss ēters ir te! Par Jūrmalas domes priekšsēdētāju ievēlēta Zaļo un Zemnieku savienības deputāte Rita Sproģe. Iepriekšējais domes priekšsēdētājs Gatis Truksnis savu amatu zaudēja pēc tam, kad tika atzīts par vainīgu apsūdzībā par dienesta viltojumu. Truksnis domes deputāta mandātu nolika, taču tūlīt pēc tam tika pieņemts darbā par vicemēru padomnieku. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Līdz šim Rita Sproģe bija iepriekšējā domes priekšsēdētāja Gata Trūkšņa vietniece, vadīja domes finanšu komiteju. Domē tika ievēlēta no Zaļo un Zemnieku savienības. Sproģe ir profesionālais maģistra grāds tiesību zinātnē. Pilsētas mēres amatā Sproģe ievēlēja ar 12 balsīm par un 3 balsīm pret. Viņas galvenie uzdevumi jaunajā amatā ir šādi. Saglabāt visu sociālo bagātību, kur esam devuši saviem jūrmalniekiem, uzturēt attīstību un strādāt Jūrmalas pilsētu iedzīvotāju labā. Bijušais pilsētas mērs savu amatu zaudēja pēc tam, kad augstākā tiesa viņu atzina par vainīgu dienesta viltojumā. Truksnis ne tikai zaudēja mēra amatu, bet arī nolika domes deputāta mandātu. Kā atklāja raidījums de facto, Truksnis pēc amata zaudēšanas sācis strādāt par vicemēra Jāņa Lediņa padomnieku. Tagad domes mājaslapā norādīts, ka viņš ir domes priekšsēdētājs padomnieks. Vai nu šie cilvēki ir tik ļoti saistīti Jūrmalas attīstības plānos, ka faktiski nevar viens bez otra iztikt, jeb arī atlikušie deputāti domā, ka bez Trukšņa kunga viņi nākošajā sasaukumā netiks ievēlēti. Bet kopumā bez pārsteigumiem. Trukšņa palikšanu padomnieka amatā un viņa notiesājošo spriedumu Sproģe komentē izvairīgi. Vērtēja to, ka viņa zināšanas ir jāizmanto, viņš ir erudīts, zinošs cilvēks savā jomā. Ko arī novērtējuši ir vēlētāji. Spriedums ir 2016. Gada. Es neesmu tiesnesis, neesmu advokāts, es spriedumu nekomentēšu, un tas nav mans pilnvars. Šīs dienas domes sēdē deputāti lēma arī par pašvaldības nolikumu izmaiņām. Turpmāk domē strādās nevis divi vicemēri, bet viens – Jānis Lediņš. Par viņu nobalsoja 11 deputāti, 4 bija pret. Ilja Kozins, Māris Jurgensons, Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.